Vai iedzīvotāji zina, kurā valstī ražots pārtikas produkts, ko viņi liek iekšā savā iepirkuma groziņā? Dosimies to noskaidrot. Kā jums šķiet, kur ražots Rīgas raugs? Nu, es uzreiz domātu, ka Latvijā, Rīgā, jā. Kāpēc jūs tā domājat? Pēc nosaukuma. Sameklējam, kur ražots? O, Polijā. Nu, izstāst, ka Latvijā. Izskatās, vai ne? Atrodam. Lietuvā kaut kādā, jā. Vai jūsuprāt palīdzētu cilvēkiem, ja pie cenu zīmēm uzreiz būtu klāt karodziņš ar ražotāju valsts? Es domāju, noteikti, jo mēs tomēr visi pērkam mūsu Latvijā ražotā. Rēzeknes iebiezināts piens. Rēzeknē? Kāpēc jūs tā domājat? Tāpēc, ka tu rakstīs ir Rēzeknes. Bet ir grūti arī salasīt. Ko esi muļīgs jautājums? Igaunijā. A, kāpēc ir rakstu Rēzekne? Kāpēc jūs domājat, ka Ventspilī? Nu, ja Ventspils cīs, vārī cīs. Pameklējam, kur ir ražoti? Tā, kur? Ar Lietuvā. Šito Latvijā ražo. Kāpēc jūs tā domājat? Es nezinu, man tā vizuāli šit, vienmēr, ka tas Latvijā. Jā, tā arī Latvija. Ā, nē, Polija. Igaunija? Wow. Lituānija? Lietuvā? Wow. Eiropas Savienība? Vienkārši Eiropas Savienība. Tu nav rakstīts. Noteikti būtu vērtīgi, kad pieliek klāt, vienkārši, lai zinātu, ka īstenībā pēc, ka tas ir tāds Latvijā ražots, vai tas ir īstenībā ārzemēs. Jo šis ir īstenībā maldīgi, ka tu rakstīts ar Rīgas ar Rēzeknes, bet izrādes, ka tas nav ne Rīgā, ne Rēzeknē. Tas būtu daudz ārtāk. Man nebūtu tur jāmeklē tie mazie burti, jāgroza tas iepakojums, un tad es automātiski varētu dažreiz piedomāt. Ja sevišķi līdzīgā cenu kategorijā, un es redzu, tas ir Latvijas, es droši vien izvēlētos tad Latvijas, jā. Es drīkst pacelt ārā? Drīkst, jā. Jā, vēl tik tur ir rakstīs un cena, visi ir klāt. Un kur ražo smiltenes biespienu? No smiltenes piena kombinācija. Jūs lasat arī, kur ražo? Jā, kādreiz palasam. Paskatāmies, kur ir ražots. Ražotājs, es smiltenes biespienu, tiešām smiltenes. Jā, nē, es ņemu to, ko es noteikti zinu. Polija augšā rakstīts, nu jā, bet ļoti smuki. Tas izplatītājs vienkārši apmāna cilvēku. Ne. Ja būtu pie cenu zīmes klāt, ražotāja valsts karodziņš, tas palīdzētu? Protams, ka palīdzētu. Es domāju, ka palīdzētu tiem, kas interesē, jo man liekas, ka viņiem ļoti svarīgi, kur tas ir ražots. Latvijas iedzīvotāji aptauja liecina, ka tikai 5% iedzīvotāji zina patieso produktu izcelsmes valsti. Ja arī tu vēlies, lai veikali plauktos skaidri un saprotam, pie cenu zīmes tiktu norādīta patiesā produkta izcelsmes valsts, dalies ar šo video un paraksti manabalsts.lv iniciatīvu, lai tiktu ieviesta vienota marķējuma sistēma.